klāta, bet es nezinu, man liekas, tas tā stulbi. Kur viņi liekas pavasarī tie cilvēki? Ja man būtu atbilde uz šo jautājumu, es tev pastāstīju. Liela daļa neparādās nemaz sludinājumu portālā. Nu, puse kaut kur vai vairāk. Pats, ja viņš nebija ielicis esā, viņš tāpat tiek pārdots dārgi, domā, ja? Ja mēs māza pilsēta ar lielas pilsētas iespējām. Bet paprasi, jebkuram liepājniekam, cik bieži viņš uz jūru aiziet. Sveiciens visiem liepājniekiem, dāmas un kungi! Šodien pie mums ciemos ir mans labs draugs, kolēģis Ingus Lipards no Liepājas. Čau, čau, čau visiem! Kā noskaņojums? Nu, par Liepāju, saprotu, jūs tur jau esat tā kārtīgi ierakstījušies. Cik gadi jau jūs darbojaties? Nu, jau esam 4,5 gadus. Nu, pa biroju ietrunu. Jā, par biroju. Jā, birojas ir 4,5 gadi jau un stabili augat, jūs komanda jau paplašinās arī. Nu. Jā, mums tā regulāri kāds jauns censonis atnāk. Liepājā pirmais darījumu skaits pēdējos 6 gados no 150 vidēji ir nokrities uz 100. Kā tev liekas, kāpēc tā ir? Kāpēc darījumu skaits sarūk? Tāpēc, kad pamazinās piedāvājums. Cilvēkiem piedāvājums īsti samazinās. Nav ko nopirkt. Un viņi pērk tā patās, pērk visu pēc kārtas, kas ir labs, tas ir dārgs, kas ir netik labs, tas arī ir dārgs, bet viņu pērk, bet bišķiņi lēnāk. Ja ir kaut kas remontēts labs, tad viņu nopērk nedēļas laikā. Tas pieprasījums ir joprojām lielāks nekā piedāvājums, un līdz ar to tās cenas pēc teorijas viņas nevar kristies. Jā. Nu, ir sāpīgais temats mums Liepājā, tagad nāk vasaras sezona, aprīļa beigās, maija sākumā līdz maija beigām, varbūt 1. Jūnija nedēļa, un ļoti daudz īrniekus izliek no saviem pastāvīgajiem dzīvokļiem, kur viņi visu ziem dzīvojuši. Jo... Vienkārši izliek tā kā mēnesi iepriekš pabrīdina un tā, ja? Nē, viņi jau ir tādu līgumu noslēguši, ka viņi ir septembrī. Tad jau neizliek, viņi vienkārši beidz. Nu, tā, nu beidzās. Tā, nu, viņiem jāiet ārā no tās māju vietas. Ai, ka negrib? Tā es neesmu saskāries, bet tas ir kūrortu pilsētas tāds kā paradoks, ka nu, tāds vienkārši ir vietējiem iedzīvotājiem, līdz ar to ir grūtāk. Kurš negrib? No sava īpašuma, no sava dzīvokļa nopelnīt. Nu, Jurmalā tas pats. Jā. Mums tagad bija jāizīrē arī māja, bija iepriekšējais dzīvoklis. Visu, kas ir tas ne vasara, ne sezona, viena īres cena, un vasarā ir cita īres cena. Bet tu jau vari noslēgt līgumu ar patstāvīgu iedzīvotāju, bet tad tev vajag izreikināt to koeficientu. Mm-hmm. Ja? Cik visu tas, cik tas, gadu, visu cik savu gadu. Ja? Un to jau var apreikināt, tā Liepājā nemēdz tā darīt. Es zinu, ka ir kaut kur prasa dārgāk vasarā. Jā, tieši, līgumā ieraksti. Jā, ļauj atstāt, bet es nezinu, man liekas, tas tā stulbi. Nu, kāds sakars, tad labāk noslēdz visu cauri gadu izlīdzināto maksājumu. Izlīdzināto vai maksā tur vasarā dārgāk, nu, bet kur viņi liekas pavasarī tie cilvēki? Ja man būtu atbilde šo jautājumu, es tev pastāstīju. Darījums skaits Liepājā, tie, kas nezina, apmēram ir tāds nu, stabils, nu labi, ir kaut lēcieni, tur Covid vai vēl kaut kas, bet tā apmēram 75 dzīvokļi tiek pārdot mēnesī. Tas ir diezgan daudz, ne? Viss kopā, manuprāt, Liepājā ir ap 100, 105 jā. Vidējais. Darījums skaits, tas jā. Ir darījums tas, skaits, jā, tur ir zemes, mājas, komerces telpas vispārreiz, tas pēc zemes grāmatas datiem. Jā. Bet tie dzīvokļi nu, tādi nemainīgi. Viņi ir eskur pēc grafiku, pat var pateikt, ka nedaudz sarūk tas skaits. Jā, nu trends samazinās, jā bišķiņ. Bet tas jau arī viss darījums skaits jā. Samazinās, jā. Piedāvājums jā. Skaits samazinās. Nu, tas jau ir tikai likumsakarīgi, kad visas tās līknes iet nedaudz uz leju, bet ne vienīgais cenas iet uz augšu. Cenas iet uz augšu, jo piedāvājums varbūt samazinās. Un vēl kas ir forši, tas, ka, tu, nu, ka jūs zinat, un tas ir svarīgi, jo šito jau mēs redzam. Mm-hmm. Bet tos pircējus mēs nezinām, cik viņi ir. Daudz. Nu, redz. Un tas ir svarīgākais. Un tad, kāpēc tas darījums skaits samazinās? Pagaidām tu man pārliecināt to, ka, nav pie, ka piedāvājumi. Jā, tas kādu. Ir. Nu, ap 300 dzīvokļu pārdošanā SSA ir. Bet klausies, ja 75 tik pārdot mēnesī, es nezinu, cik daudz no SS, ja? Citi tur varbūt tur kaut kā savādāk. Tas arī ir labs jautājums. Liela daļa neparādās nemaz sludinājumu portālā. Nu, puse kaut kur vai vairāk? Noteikti vairāk varbūt. Es domāju, pat vairāk kā puse. Principā jau ir tā, ka tajā sludinājumu portālos parādās tie īpašumi, kurus vai nu tā īsti tu nezini, kam pārdot, jā. Vai nu tad... Tāds, kas pats ir maksimumu, nu, vai arī ļoti dārgi. Ļoti, nu, tā kā, ļoti dārgi. Nu, neadekvāti dārgi. Jūs redzat bieži tādus darījumus, kas ir tādi, nu, come on, tik lēti, vai arī
Labi. Nē, nekad. pats, ja viņš nebija ielikts SSA, viņš tāpat tiek pārdots dārgi, domā, ja? Pētot statistiku, tur var pateikt, ka nevienmēr viss ir pārdots adekvāti. Jā. Cilvēka dzīves ciklas, kad tu esi students vai jauns cilvēks, tu dzīvo savā vienistabniekā, tu satiec draudzeni sievu, jūs nopērkt pirmo savu divistabus dzīvokli. Paņemt kredītu pirmo, jums piedzimis bērns paliek par šauru un atkal mainu uz lielāku. Dabīgā rotācija. Jā, ir trīnieks. Un tad ir, un atkal no otras puses ir, jo vecāks cilvēks, jo paliek mazāks jā, tas dzīvoklis. Jā. Un Liepā ir tieši tik liela vai tieši tik maziņa, kad ļoti daudz cilvēku viens otru pazīst. Un tad viņi vienkārši tā arī viens no otru pērk. Jā. Kā vispār tu raksturo, es zinu, ir grobiņi, jā? Tad ir vēl kaut kādas vietas un tā, nu, Dienvidkurzemes novads, jā. Nu, kā tu raksturo to kopumā, vai viņš ir, vai tur arī notiek daudz darījumu, un kāda tur ir aktivitāte, un vai pircēji ir gatavi braukāt uz Liepāju, uz darbu, piemēram, un dzīvot, nu, tā kā laukos, jā, gandrīz vai jau. Grobiņa aug, apkārt jā. Grobiņai aug privātmājas, to var redzēt, tur notiek būvniecība. Tā šos jau uz Ventspili arī apbūvējis, vai nē? Nu, apbūvējis, kaut kas ik pa brīdim parādās. Pagriežoties uz Ventspili, tur kaut 5 km attālumā no Liepājas, Liepājas šosejas, jā, tālāk gan baigi nē, teiktu, jā. Ka nē. Zini, kā ir visu laiku tur cilvēki tā bišķiņi būvē, bet vienā brīdī, kad tur jau būs pietiekami daudz jaunas skaistas mājas, būs tāda forša patīkama vide. O, oh, bet reku, tur kaimiņam forša māja, tur forša māja, tur forša māja. Es arī gribu, reku, te var dabūt zemes gabalu. Un aiziet, es domāju, vienā brīdī būs kā tas rāviens kā citā līmenī. Jā. Ap grobiņu es skatos, ka grobiņai nevis pilsētas pusē, bet Ālandes upes otrā pusē ir baigi forši, tur ir daudz jaunas mājas sabūvētas. Vesels lauks bijis, nezinu, auzesēja rudzus. Un tagad tur ir reāli māju ciematiņš. Līdz ar to, kad nav ko nopirkt. Mēs gatavu. Tagad pie tā esam nonākuši. Jā, darījums skaits. Jā, kad nav ko nopirkt gatavu. Tad cilvēki lēnām sāk būvēt paši. Ņem kredītu, finansējās un būvē paši vai par saviem līdzekļiem. Es nedomāju, ka Liepājā var baigi lētāk uzbūvēt māju kā Mārupē. Tā, es nezinu, varbūt var. Nu, darbs tur, varbūt, tur uz zemes vērtību varbūt jā. Nedaudz tā atšķirība ir. Zem, un par darbu, nezinu. Kurš... Cik tie kopā varētu būt? 20, 10, 15%? Cik Mārupē maksā zemes gabals? Nu, 1000 kvadrātmetrā. Virs 50 eiro kvadrātmetrā. Nu, ap 50. 5000. Jā, jā. Nu, Liepājā varētu būt, ka tur ir... Varbūt pat vairāk tagad jau. Uz pusi kaut kur. Tur varētu būt, nu, ap 25, 30 tūkstoši. Nu, 25 tūkstoši, tas ir, ja kopējā tām varētu būt 200 tūkstoši, tad tie 20 tūkstoši, tie 10%, jā. Nē, nu, un vēl darbs. Tur arī varētu būt algas, nu, salīdzināt darbs. Varbūt tas, ka tās bankas skatās savādāk uz Rīgas īpašumiem nekā uz Liepājas īpašumiem, tas ir skaidrs, bet... Fakts... Bet viņas savādāk skatās uz Liepājas īpašumiem arī kā varbūt uz īpašumiem Daugavpilī, nav tā? Nē. Liepājā būvēt māju bankas nosacījumi kredītam tādu pašu kā Rīgā? Nē, nevis būvēt, bet nopirkt jau gatavu. Ā, gatavu? Būvniekam ir savādāk. Ja tu gribi būvēt māju, tu ņem hipotekāro kredītu un mājas būvniecībai vēl to kredītu. Maksā tikpat uzbūvēt, bet vērtējums Liepājā diemžēl ir zemāks. Jā. Nevar novērtēt. Bet kredītu izsniedz tikpat daudz visus šos 4 gadus. Ja mēs skatījāmies darījumu skaitu, tas skrīdās no 150 uz 100. A kredītu izsniedz tie 50 līgumi mēnesī jā, palikuši. Jā, 45-50 tur tā arī ir. Tie, kas ņem kredītu, viņi arī dzīvo tur. Viņi nepārdod pēc tam. Kas ir Liepājas trīs tādi lielākie bonusi? Ja mēs maza pilsēta ar lielas pilsētas iespējām. Ja mēs tā padomājam, tad tieši tā arī ir. No treniņa, nu, no sporta infrastruktūras, nu, mums ir viss futbola stadions, futbola tas burbulis, kur ir ziemā var spēlēt iekštelpās, olimpiskais centrs, kur ir basketbols, tad ir manēža, tenisa hale, hokeja hale. Iedomājies jebkādu sporta veidu. Nezinu, varbūt kērlingu nespēlē hale, nu, varbūt spēlē, bet principā viss ir skolas, bērndarzi. Labas skolas pie tam mums vēl ir. Ar augstskolā, manuprāt, gan ir bišķiņ švakāk. Mums tur ir kaut kādas turības filiāles Liepājas universitāte, kas nu pat kā ir pievienot RTU. Pareizi saku. Varbūt. Varbūt. Jā. Stradiņu universitātes filiāli, kur medmāsas mācās ārstu palīgi un tur medicīnas joma. Principā viss ir.
Jā. Un es, tas, ka tev jā, nav jāčakarējas par Rīgu braukt, nu tā ir kā karsta nagla pakaļā. Viņš atbrauc, viņš jau noguris. Uzņēmēja darbībai, jā. Perfekti. Visa infrastruktūra arī no loģistikas viedokļiem, jā. Manuprāt, ir ļoti laba Liepājā. Liepājas speciālā ekonomikas zona, kur tev ir nodokļu atlaides, ka jā. Tu vari iestartēt tev uzreiz neapēd nodokļu jā. Sloks. Piekrītu, šie ir tie iegumi, bet man liekas, ka jūra arī ir tāds labs, ne? Paprasi gan vizi. Kurort pilsēt. Bet paprasi, jebkuram Liepājniekam, cik bieži viņš uz jūru aiziet. Kad vispār Latvija atguva neatkarību, kad Liepāja sāka funkcionēt kā pati par sevi, Liepāja bija ļoti sliktā stāvoklī, nebija darba vispārēji, redz, kur tagad nu jau 30 gadus gandrīz džeki strādā pie tā, lai būtu darba vietas, rūpnīca savukā sēnes, respektīvi katrā rūpnīcā ir darba vieta. Cik tur maksā, tas ir cits jautājums, bet darbs ir. Darbs ir, un ja tu esi cilvēks, kas grib strādāt, ka tu tevi galvu uz pleciem, ka tu gribi tiešām strādāt, pierādīt sev, darbs ir, un darbu vienmēr varēs atrast. Otra galējība, nav kur dzīvot, darbs ir, nav kur dzīvot, un tad ir jāstrādā no otras puses. Tagad atkal jātīsta tā puse par īpašumu pieejamību, lai speciālisti, kas brauc uz ražotnēm strādāt, lai viņiem būtu kur palikt. Par to pilsētā ir jādomā, jā, par ģimeni, par darbu, par veselību. Jo savādāk, es domāju, būs līdzīgi kā Valmierā. Valmierā tur vispār nesot, kur dzīvot. Kā ir neremontētiem īpašumiem Liepājā? Neremontētas dzīvoklis baigi grūti pārdot ir. Sākot ar to, kad ir jāčakarējās ar remontētājiem, tu visi materiāli dārgi palikuši, ir viss tāds grūti izremontēt. Es, protams, labprāt to daru pats, un man kolēģi to dara paši, un tas ir forši. Tu pats remontē ar savam rokām? Vai... Nē. Bet tā vajag darīt, vajag pirkt, neremontēt, remontēt? Jā, nu man ļoti patīk tā ideja. Te mēs atkal atduramies pret otru, kad bankas nefinansē. Īsti neremontētus īpašumus. Nu, protams, ar nākotnes vērtējumu. Finansē, bet tev ir jāpaņem remonta tām vēl. Un tas ir tā remonta tām atkal ir šausmīgi liela daļa no visa tā kopējā mājokļa cenas. Vai nesanāk tā, ka tā, kad tu skaties uz to neremontēto dzīvokli, ietāmē to remontu, ka gala cena, un sanāk, ka tas būs remontēts dzīvoklis, ir izdevīgāka nekā remontēti dzīvokļi tiek izlikti, jo viņi tiek izlikti, kā tu teici, par, kā tur bija, adekvāti paaugstinātu cenu. Pašam nopirkt neremontēt, izremontēt, vēl pusgadu čakarēties ar visu. Jā. Tur galvasāps nepabālo. Nu, tas viss ir sīkums. Un nopirkt gatavu ir pat lētāk brīži. Gatavu lētāk? Brīžiem, jā. Ā, tad arī Liepā jāpēr. Jā, tu nevari uzvīnēt ar to, ka tu izremontēt. Tieši tāpēc jau īsti nav biznesa nekāda tur nopirkt, neremontēt, izremontēt un pārdot. Klau, Ingu, mēs esam labi papļāpājuši. Varbūt ir kaut kas, ko tu gribi vēl pastāstīt vai novēlēt cilvēkiem, kas dzīvo Liepājā, skatās Liepāju, grib Liepāju varbūt vai ieteikumi? Es gribētu novēlēt redz, kur visiem, kas plāno atbraukt uz pilsētu šajā vasarā. Vasaras sezonā pie mums ir ļoti, ļoti skaisti. Brauciet, izbaudiet, mīliet un jums ļoti patiks Liepājā. Ticiet man. Tiekamies. Jā, tiekās. Atā, paldies Ingusam un tiekās. Čau.